Labrīt, ir 5 no rīta. Jūs esat super ģeniāli. Jūs esat fantastiski. Jūs esat vienkārši neticami superīgi. Jūs esat vienkārši ģeniāli. Jūs esat vienkārši neticami forši. Jūs esat reāli kruti. Jūs esat paši foršāki. Jūs esat superīgi vienkārši. Jūs esat vienkārši kolosāli. Jūs esat superīgi. Jūs esat forši. Jūs esat paši labākie. Jūs esat kolosāli, fantastiski, neatkārtojami. Jūs esat vienkārši ģeniāli. Jūs esat superīgākie, fantastiskākie, neatkārtojamākie. Lasu skati manā mūžā. Super. Jūs esat vienkārši foršākie no visiem. Protams.